Ceļu satiksmes noteikumu stāvis biežāk neievēro. Parasti nav sabiedriska un tomēr nereti nonāk cilvēku tuvumā un redzeslokā. Stirna Latvijā ir bieži sastopama. Tas ir mazākais briežu dzimtas dzīvnieks, kurš pat pieaugušā vecumā var svērt mazāk par liela izmēra suni, proti 20 līdz 30 kg. Un negluži kā suns, bet rei arī stirna. Jā, atgādinu suni, kurš ir bišķīt aizsmacis, bet tā ir stirna. Bieži vien ir tā, ka te mātītas uzrei, lai pievilinātu tēviņus. Šodien gada dzīvnieks Stirna ir uzmanības lokā dabas muzejā ģimenes dienā. Un par to gan lieli, gan mazi uzzina daudz jauna. Ragi vienmēr uz tevi, ja? Un es uzreiz pateikšu jums vienu lietu. Pēc žuburu skaita nevar noteikt vecumu. Stāvēdziņiem viņu smaržu atstāju. Ejot pa mēžu tā kā pat acīņām, tad viena uz Stirna, otrai var pateikt, ka viņa te ir bijusi. Stirna ir šogad gada dzīvnieks. 2024. Gada dzīvnieks. Ir interesanti arī apildīt to grāmatiņu, par viskaut ko var daudz uzmanīt. Es te klausījos, kā viņiem ar tiem rapšiem klājas, ka patiesībā sādās rapšas no galvas klāt stirnām. Tā kā gribas mazliet vairāk padomāt par tiem zvēriņiem. Es arī uzzināju to pašu, ka viņiem aizmugurēja tie tur uz papēža ir nadziņi arī, es to nezināju. Zinājām, ka ir buki, bet nezinājām, ka ir āži, kad puiši saucās. Nu, tā kā tagad mēs iegūstam jaunas zināšanas. Es uzzināju, ka stirnas pirms godiešanas sagatavo gultu un vienmēr līdzi nesās spoguli. Stirnām šī aste nolaista uz leju vairāk un tieši neatklāja pilno spoguli aizmugurējo, bet tad stirnas ir stresā un jūt, kāds uzbrucējs ir tūt, un es paceļu asti augšā, signalizēt, ka balto karoziņu. Un pats būtiskākais, ko muzejā atgādina ikvienam, stirnas nevajag barot ne vasarā, ne ziemā, jo tās zaudē savvaļas instinktus, to starp bailes. Viņš var mēģināt nākt klāt, un it īpaši, jo tas ir pieaudzis tēviņš, kurš jau ir briedumā, kurš ir tīpaši riesta laikā, viņš ir ļoti uztraucies, viņš ir ļoti agresīvs, nu tad viņš var nākt arī ar tādiem neīpaši labiem nodomiem. Zandozo Balodolovs Peršavics, Latvijas televīzija.